Un šeit jūs redzat mūsu iespēju uzņēmumu NVA. Kompānija NVA, šie 3 burtiņi nozīmē Network World Alliance. Tā ir apvienojusi sevi 13 lielus uzņēmumus, un tuvākajā laikā mums pievienosies vēl 6 lieli uzņēmumi. Apvienojusi 80% visas preču līnijas, uz pašreizējo brīdi piedāvā 30,000 preču, dažādu klāstu, un visām šīm kompānijām ir vienots mārketinga plāns. Kompānija savu darbu uzsāka 1. maijā 2010. gadā, tātad mēs vēl esam pavisam jauni, bet strauji augam. Tā. Diapazons, preču diapazons noteikti ir ļoti plašs, un šeit ir gan no kā izvēlēties, gan arī ko piedāvāt, jo 5 gadu laikā ir plānots pievienoties vēl 50 kompānijām, tā kā tas būs milzu uzņēmums. Ko tad mums darīt? Kā mēs varam šeit kaut ko nopelnīt vai kaut ko ietaupīt? Jūs taču katrs zinat cilvēkus, kuri iet dušā, kuri lieto kosmetiku, dzer kafiju, pievērš uzmanību veselībai, pievērš uzmanību veselīgam uzturam, nes rotas lietas, valkā džinsus, grib nopelnīt naudu, lieto parfīmu, lieto uzturu bagātinātājus, nodarbojas ar sportu, dzeru ūdeni, kuriem pieder kaķis, suns vai zirgs, vai ir nepieciešamība pēc jaunas automašīnas. Tad jums ir viss, kas jums ir nepieciešams, jo kompānija Network World Alliance visām šīm cilvēku grupām var sniegt nepieciešamos produktu klāstu. Tad ķersimies klāt un sāksim izskatīt preču līnijas, ko mums piedāvā Network World Alliance. Žēl gan, ka nevarēšu iekļaut visu par katru precīti pastāstīt, priekš tā mums ir atsevišķas stundas, jo preču ir mežonīgi daudz, un tad ar stundu mēs cauri tam visam netiksim. Tāpēc ļoti ātri strauji attīstās, un tikai vienā Vācijā 2009. gadā tā bija 3 miljardi apgrozījumi. Tātad iedomājieties, kāds ir apgrozījums visā pasaulē, ja vienā valstī vien jau ir 3 miljardi. Kurš gan savam dzīvnieciņam, tie, kas domā par saviem dzīvnieciņiem, kurš gan gribētu tam katru dienu dot kaulus, un nemaz nepiedāvāt sunītam gaļiņu. Tā kā aizdomāsimies arī par to. Produkts ir tiešām kvalitatīvs. Ir ko piedāvāt un ir ko iegādāties. Nākošā līnija Blue Magic, tā ir ļoti plaša līnija. Šeit tiešām ir ļoti daudz produktu, liels klāsts. Tās ir gan personīgās higienas preces pieaugušajiem, gan bērniem, gan kopšanas līdzekļi mati, zelta un sudrabas elites klases ārstnieciskā kosmētika. Produkti, kur pamatā ir veselīgas sūlas, piemēram, tāda kā alvais suga, vitamīnu kompleksi, omega-3, pirmpiens, vai tā saucamais kolesterums, un vēl daudz kas cits. Šeit ir visas grupas produkti, kas paredzēti visai ģimenei. Un tas ir super, jo jums vairs nav jāiet uz veikalu, jāstāv rindās vai jāsēž kaut kādos sastrēgumos. Jūs vienkārši sēžot mājās šķībiņās pie savu datoriņu, sametat visu grozā un iegādājaties vienā vietā. Iedomājies, ka tas ir tāds liels šoks. Tā kā ērti un ātri. Ejam tālāk. Pats superīgākais produkts, manuprāt, ko piedāvā Blue Nature, un apakšgrupas saucās Blue Box. Šīs ir individuālās smaržiņas. Ar ko tad ir Blue Box individuālās smaržiņas? Ir tik vienreizējas. Gan kā dāvana, gan kā biznesam, kāpēc viņas ir ideāli. Sāksim ar to, kad jebkurš
var izveidot pats sev aromātu. Ja, ar Bluebox laboratorijas valodību. Šeit jūs redzat tādu mazu kastīti ar pudelītēm vairākām. Lūk, no šīs kastītes ir iespējams izveidot 3500 aromātus. Tas ir mežonīgs klāsts, un kurš pat cimperlīgākais klients, es domāju, no 3500 aromātiem tik tiešām sev piemērotu atradīs un izveidos. Tiem, kas nevēlas nodarboties, varbūt pat neteikšu tādu ar smaržīgu biznesu, bet kas nevēlās tur veidot kaut kādu īpašu sev aromātu, tiem piedāvājam Bluebox gatavos paraudziņus, 12 vīriešu un 20 sieviešu paraudziņus. Ja, šeit jau ir gatavi aromātiņi, no kuriem jūs varat izvēlēties pats sev piemērot. Ar ko nākošais, ar ko ir ideāls Bluebox un vienreizējs? Ar to, ka jūs paši varat piedāvāt tām pudelītēm, ja, tās ir apmēram kaut kādas 20, izvēlēties sev tīkamāko acī, ja. Izvēlēties gan pudelīti, gan korķīti, gan pat izsmidzināmo pumpīti, ja, tad pat tādas sīkumiņas. Kādā krāsā jūs tos vēlaties, kādā dizainā jūs to vēlaties. Varat uzlikt virsū emblēmiņas, ja, tādas tā kā logo zīmītes. Varat uzrakstīt uz pudelītēm savu vai mīļotā vārdu vai kādu tekstu. Ja, uz kastītes un uz pudelītes nav noteikti jāliek vienāds teksts. Jūs varat pieņemt uz kastītes kādu veltījumu uzrakstīt un uz pudelītes kaut ko citu. Tāpat arī kastīti jūs izvēlaties, kādu jūs paši no piedāvātajiem variantiem vēlaties. Ja? Lūk, tā kā tik tiešām, kam galva strādā, šeit ir biznes. Šeit jau ir no vienu Bluebox var uztaisīt lielu biznesu, ticiet man. Un tie, kas jau strādā kaut kādos salonos, tad, šis kā papildus biznesa klāt ir vispār vienreizējs. Ja? Tā kā izmantojam šādu iespēju. Bluebox mēs varam piedāvāt arī kompānijām. Ja? Jebkur no mūsu precēm mēs varam parakstīt arī kompānijas, ne tikai privāti personas. Ja? Par to arī neaizmirsīs. Labi, par Bluebox, protams, var runāt ilgi un dikti, bet iesim gan tālāk. Nākošais mums ir Apas Vito. Tā ir veselības un ūdens tēma. Kāpēc veselības tēma? Tāpēc, ka katram mums ir svarīgi, ko mēs dzeram. Ja mēs dzersim netīru ūdeni, tad arī mēs paši, atvainojiet man, bet tik tiešām būsim piesārņoti. Ja? Jo šis klorainais un dažādiem vēl piemaisījumiem ūdens nebūtu neatstāja uz mums to labāko iespēju. Mēs jau zinām, ka katrs no mums esam tikpat, kā jāsaka tā, lielākā daļa ūdens mēs esam, ne? Kā organisms bez ūdens, nekur. Tad, ko tad piedāvā Apas Vito? Apas Vito šai problēmai netīrā ūdens problēmai piedāvā attīrīšanas sistēmas. Tas ir 3 dažādi veidi. Tātad stāvošais vairāk piemērots tā kā ofisiem, ja, šeit jūs redzat tāds varš. Tad ir galda variants un iebūvējamais variants. Ar ko vēl ir ideāls šīs attīrīšanas sistēmas? Ar to, ka tās jau ir pieejami uzreiz 3 veidi attīrīta ūdens. Kā tas ir 3 veidi? Tātad karstais, istabas temperatūrā un augstais ūdens. Vienkārši super. Ieliekam pējas paciņu, uzlejam attīrīšanas iekārtiņas, ja tā no filtru jāsaka. Uzlejam ūdeni, mums ir garšīga laba tēja bez nevajadzīgiem piemaisījumiem. Tālāk mums nāk Benefitāli. Benefitāli ir ātras iedarbības uzturu bagātinātāji. Tie savu darbu jau sāk pēc 10 minūtēm. Tas ir ļoti, ļoti ātri. Ne? Un tie ir paredzēti cilvēkiem, kuriem ir liekais svars,
vai otrādi, ja, kuriem ir tieši ir problēmas pieņemties svarā, gan sportistiem, gan cilvēkiem ar pārslogotu darba grafiku. Ja, benefetāli tiešām ir ļoti nepieciešams. Tie ir tādi savu veidu ļoti labi enerģētiskie dzērieni, kas katrā gadījumā aizstās kaitīgos, tā vien gribās nosaukt nosaukums, bet, kaitīgos enerģijas dzērienus. Nedrīkst. Labi. Tātad benefetāli tiešām painteresēties par šo produktu. Tas ir vienreizējs un superīgs produkts. Vēl viens unikāls produkts. Tas nav vīns, ja, tās ir tikai pudeles kā vīna. Tās ir asai ogu sulas. Medicīniskie un bioloģiskie pētījumi liecina, ka asai oga satur vairāk antioksidantu nekā jebkurš cits ēdams auglis uz zemes. Asai oga satur 33 reizes vairāk antioksidantu nekā sarkanās vīnogas, 18 reizes vairāk nekā naonija augs vai mangustāna augs, 4 reizes vairāk nekā dzērvenes vai savvaļas melenes. Un ik viens, kas vēlas izskatīties jauns un grib justies uz visiem 100, tad šis produkts tik tiešām ir priekš jums. Par asai sulu arī var runāt ar stundām ilgi, par šīs ogas labo iedarbību, ja, un kādām vienu profilaksēm ir noderīga. Ir pieejamas sulas jau pudelēs un arī koncentrāti. Ja, koncentrāti, kas ir šķaidāmi ar ūdeni. Šeit vēl es esmu iekļāvusi asai kosmētiku, tā arī nesen parādījās mūsu aliansē. Asai kosmētika piedāvā gan sejas krēmus, ja, tātad sejas kopšanas līdzekļus, gan kopšanas līdzekļus visam ķermenim, tātad dušas želejus, eļļiņas, ja, un, protams, kopšanas līdzekļus matiem. Tālāk mums nāk Profesora Virte institūts. Šeit jūs varēsiet iziet veselības pārbaudi pie labākajiem vārdu speciālistiem un saņemt pilnu vitamīnu un minerālu vielu daudzumu, kas nepieciešams tieši jūsu organismam. Tātad ļoti individuāli. Katrā gadījumā jums nebūs jābrauc uz Vāciju un jāstāv rindās pie šiem profesoriem, jo ir izstrādāta speciāla sistēma, kur jūs aizpildat tādas anketas internetā, ja? Atbildiet uz dažādiem jautājumiem, ko ir sastādījuši šie profesori, gan par jūsu dzīves stilu, gan par jūsu uzturu. Un vadoties pēc šīs anketas, tiek sastādīti jums šie nepieciešamie vitamīnu un minerālu vielu daudzumi. Ja? Un atkal kārtējo reizi nostrādā individualitāte. Uz katra iepakojuma ir būs redzams jūsu vārds. Ja? Jūsu vārds, uzvārds. Tātad, ja ģimene pasūta visi šādus vitamīnus, tad nekad nevarēsiet sajaut kārdiņu, jo vārdiņi būs visiem, katram uz savas kārdiņas. Tālāk Dreamscount. Dreamscount šī ir superīga programma, ar kuras palīdzību var piepildīt savus visneiedomājamākos sapņus. Te var nopirkt bērnu preces ar ievērojamām atlaidēm un nokļūt, piemēram, uz prestižu futbolu maču vai braukt kruīzā pa Eiropu. Kafijas klubs. O jā, šis ir mans mīļākais klubiņš, un es domāju, tad arī vēl ļoti daudz citu. Kafijas klubs piedāvā itāļu kafijas, 12 dažādas visaugstvērtīgākās šķirnes, sākot no espresso un beidzot ar veselības kafiju. Kā to saprast veselības kafiju? Nu, tā ir, piemēram, tāda, kurai ir pievienota asai oga. Ja, arī biznesam tas arī ir ideāls variants, ja, jo mums bija pat skoliņas, kas nav redzējuši, palūdziet, lai jums
piedāvāja, skoliņas bija gan krievu valodā, gan latviešu valodā, England bija brīnišķīgi skolas sagatavojas par kafijām, un kā ātrā laikā ar kafijas palīdzību var uzbūvēt un nopelnīt labu naudu, un uzbūvēt savu biznesu, ja? Tālāk, Text4net. Šie ir džinsi katrai dienai, klasiski džinsi, dažādi izmēri un dažādi krāsu toņi. Ja? Šie ir gan sieviešu, gan vīriešu džinsi un ļoti, ļoti kvalitatīvi. Džinsi arī drīz mums nāks vēl jauna kompānija klāt. Laba kompānija, tā kā gaidīsim jaunus. Nākošais ir Pierre Lang. Šīs ir luks klases rotas lietas. Tas ir pazīstams pasaulē brands. Un jaunajā katalogā rotas lietas demonstrē pasaulē pazīstamu modeli Naomi Campbell. Jaunajā katalogā. Kāpēc jaunajā? Jaunajā tāpēc, ka katru pusgadu iedomāties tikai ik pusgadu šīs katalogs mainās. Tātad, ja bijāt noskatījuši šī katalogā kādu rotas lietu, tad pasteidzieties, jo šī kataloga termiņš arī jau iet uz beigām, ja? Un nebūs iespējas vairs pasūtīt šīs brīnišķīgās rotas, jo nomainīsies katalogs, nomainīsies arī rotas. Ar ko vēl ir Pierre Langs tik ekskluzīvs? Ar to, ka 80% šīs rotas izgatavo ar rokām. Tātad roku darbs, 80%. Vēl pats galvenākais un pats svarīgākais ir tas, ka šīs rotas nesatur niķeli. Niķelis ir tā kaitīgā viela, kura izraisa alerģiju. Daudz ir dzirdējuši par to, ka sievietes sūdzās, ka viņas nevar nēstāt dažādus auskarus, ja? Kad piepams taustiņas, vai ķēdītes izraisa mazas pumpiņas uz kakla, vai gredzeni nav iespējams nēsāt kādu gredzeni, ja, jo visādas problēmas no tā rodās. Šodien man mēlnišķāk. Tā. Lūk. Tad šīs rotas valkājiet droši, viņas alerģija jums neizraisīs. Pat jaunākā kompānija, kur pievienojās mums nesen, ir Viethome. Viethome agrāk piederēja pazīstamam miljonāram Richardam Branstonam, un viņi tikko nesen ienāca mūsu aliansē, ja, un sāk parādīties tikai pirmie katalogi, bet Viethome piedāvā dekoratīvo kosmētiku, gultas veļus, traukus, visādus mazus nieciņus, kādi ir vēl nepieciešami mājai. Ja? Tātad arī ar plašu plāstu kompāniju, preču plāstu. Tā. Kas tad ir šīs idejas autors un kas to ir realizējis? Ja? Šīs idejas autors ir Helmuts Spīkers, tātad mūsu kompānijas prezidents, agrāk kompānijas LR International dibinātājs. LR International darbojās no 1985. Gada līdz 2005. Gadam. Un neskatoties uz to, ka tā bija viena no veiksmīgākajām kompānijām visā Eiropas un pasaules tirgos, ja, 2005. Gadā Helmuts Spīkers šo kompāniju tomēr pārdeva. Kādu laiku sekoja līdz aktuālajām tirgus tendencēm. Un pēdējo 2 gadu laikā strādāja pie kompānijas NVA dibināšanas. Un te mēs esam. Ja, starts kompānijai mūs bija 1. maijā 2010. gadā. Ātri iziesim cauri tādām bildītēm, kur šeit turpināsies dažas slaidus. Ja? Šeit jūs redzat office un service centru Ahlenā, Vācijā. Šeit ir laboratorija Autoshofenā, Šveicē. Un ko tad šī ēka sevī slēp, kādu noslēpumu? Šajā ēkā atrodas Blue Box
parfimērijas mašīna, kura ir 60 metrus gara. Ja, tātad, tas ir tik tiešām ļoti daudz, un maksā tā 17 miljonus eiro. Šī ir vienīgā patentēta šāda veida parfimērijas mašīna visā Eiropā. Ja? Tā kā tuvāko 5 gadu laikā līdzīgas smažiņas mēs tik tiešām vairs nekur citur nevarēsim iegādāties, kā tikai NVA. Šeit ir ražošanas un loģistikas centrs Aklenā, Vācijā. Revita, Āzijas nodaļā. Šeit jūs redzat Revitas ASV nodaļa, Jacksonville, Floridā, ASV štatā, šeit ražo asēsulas. Pierlanga ražotne Vīnē, Austrijā. Vēl viena ēka Pierlanga ražotne Īrijā. Nu, un tad tālāk ķersimies klātī saprašanai, kāda tad mums ir īsti jēga no tā Nekorporta alianses lielā veikala. Produktus tik tiešām es visus nenosaucu, jo ir jāuzlabo prezentācija, nākuši vēl ir klātā pa tās spirulīna, ja, spirulīna notieviešanas produkti, ja, un pašas spirulīna sulas, tā kā produkti ir mežonīgi daudz. Bet tā, sākam. Mēs varam būt vienkārši klienti. Ja? Tātad vienkārši klientas ir tā, mans kaimiņš ir pierakstīts NVA, reģistrēts NVA, viņš nodarbojās ar NVA, es aizēju pie viņa, pasūtu preci un pērku. Tad es zinu, kad man nebūs nekādu atlaižu. Ja? Bet kāds tad ir labums manam kaimiņam? Viņam ir liels labums, ka jūs ejat pie viņa pirkt. Tāpēc, ka 40% no šīs naudiņas, ko jūs viņam iedosiet par šo labo, augstvērtīgo, kvalitatīvo preci, viņš ieliks savā kabatā. Bet es zinu, ka mēs neesam no tiem, kas gribam pārmaksāt un maksāt kādam par virsu. Nu, tad jums ir iespēja nemaksāt nevienam par virsu un pirkt pašiem ar 40 un vēl vairāk procentu atlaidi. Tātad, ja reģistrēts klients benefitā pērk par 20, ja, tad nereģistrēts pirks par 28 eiro. Bet, protams, ja jūs esat reģistrēti, nevienmēr cits pateiks jums noteikti, ka, nu, nē, man tas neinteresē, un es gribu pirkt no tevis pa dārgāku cenu, jā, es saprotu, tu dari savu darbu, un tu esi pelnījis šos 40% ielikt savā makā. Tad, lūk, šeit ir viena iespēja no biznesa. Pērku lētāk, pārdot dārgāk, ja? Elementāri, tā kā jāsaka, nu, tā kā klasiskajā biznesā. Aizēju uz bāzi, nopērku, ielieku savā veikalā, pārdot, ja? Tā, un katrai precē, protams, ir sava cena. Šī cena atšķirās dažādās valstīs. Gan tas ir atkarīgs no nodokļu likmes, ja, jo citur var būt smažiņas lētākas, citā valstī viņas var būt dārgākas. Gan viņas atšķirās, protams, pēc valūtas, ja, citur būs eiro, citur rubļi, citur lati un vēl nedažādas. Ko darīt kompānijai? Kompānija ir apjukusi, ja? Tāpatās jūs, ka jums būtu pasaules bizness un jums būtu jārēķina nepārtraukti šīs valūtas, ja jūs arī, jāsaka tā, palikt vai traki. Tāpēc kompānija ir visu ļoti elementāri atvieglojusi. Ir izdomājusi katrai precei nemainīgu cenu, kuras saucās PV, tātad valūta būs PV. 38 PV maksā benefitās. Un 38 PV viņš maksās visās pasaules valstīs. Šī cena ir nemainīga. Arī šie PV jums katru mēnesi vai katru pirkumu, kā jūs veicat, ja, viņi summējās visu mēnesi jums kopā. Gan jūsu personīgie pirkumi, gan jūsu partneru pirkumi, gan visas grupas PV sasummējās kopā, un ar šo PV palīdzību
pēc marketinga plāna tiek aprēķināti jums bonusi un atlaides. Ja? Tātad tas ir apmēram skaidrs, kas tad īsti ir tie PV. Nu, lūk, un kā tiek aprēķinātas šīs, jāsaka, personīgās tā kā atlaides, ja? Nu, no 1 līdz 49, to jūs katrs šo formuliņu varat paprastīt, apskatīties arī mārketinga plānu, tiem cilvēciņiem jūs varat uzprasīt, kas jūs uzaicinājuši šo prezentāciju. Tad viņi jums sīkāk visu šo mārketinga plānu apstāstīs, ja? Šeit jūs redzat tā, bonus sākās jau no 1 eiro. Ja jūs pat nopērkat tur, vienalga kaut pa 1 eiro preci, ja, nu mēs jau nepirksim neviens pa 1 eiro, bet ja jūs nopērkat pa 1 eiro preci, jums jau ir 3% no tā atlaide, ja. Pēc tam nāk augstāk pakāpeniski 506% līdz 1009% un tā uz augšu. PV 1 eiro, ja, vai arī pieņemsim citām precēm atkal ir tā, ka 1 PV 2 eiro, tātad, vai otrādā. Ja jūs pieņemsim nopērkat preci par 500 eiro, naudiņā jums, vai par 500 eiro, naudiņā tas jums būs 1000 PV mūsu naudiņās, ne? Tas PV naudiņās. Ja? Vai tā, pieņemsim, iztērēju 250 eiro, saņēmu atpakaļ 500 PV. Es domāju, tas ir ideāli, tas ir vienkārši super. Tā, ejam tālāk. Tad mēs izvēlamies katrs paši, kā veidot savu biznesu. Vai to vispār neveidot un izmantot šo superīgāko iespēju, ja, piereģistrēties un pirkt preci lētāk, iegādāties to lētāk, protams, saņemt arī savu atlaidi, šie atlaidi jums arī viennozīmīgi nāks, ja. Mums bez šīm atlaidēm vēl katru mēnesi ir nepārtraukti kaut kādas akcijas, ideālas akcijas, jā, pieņemsim tikko beidzās akcija pēc vienu smaržiņu, otru saņem par brīvu, šī diemžēl jau ir beigusies, bet vēl līdz 14. mīļie, vēl aizvien turpinās vesela virkne ar akcijām. Tā kā pasteidzieties, uzziniet īsti kādas preces, jā, ir atlaide kādām precēm, ja? Mēģināšu jums arī prezentācijas beigās. Dainīt, lūdzu atgādini, es nosūtīšu failiņu, ja? Prezentācijas beigās ceru, ka man nekas neuzkārsies. Tātad atlaide ir. Un vēl viens nebijis jaunums un nebijis nevienā kompānijā. Katram jaunajam, kas ir piereģistrēts, 200 PV. Tāpat viena kompānija uzdāvina jums 200 PV. Jūs iedomājaties? Tik ātri var uzbliest šo biznesu. Tā kā parakstiet jaunos, tas ir viens, parakstieties paši, jo jums jau kompānija iedod tādu iespēju. Jūs nopērkat preci, pieņemsim par 100 PV un jums iespēja 300 PV. Nu, vienkārši ideāli. Ja jums nav, ja ir jauno šeit, ja es tagad redzu jauniņos un nav nekāda sajēga, tad noteikti dzirdiet tos, kas jūs ir uzaicinājuši, viņi jums visu sīki pastāstīs. Tā, tagad ķersimies tālāk. Mēs varam izmantot tātad arī šo portālu kā vienkārši tādu biznesu. Ja? Es nopirku un pārdevu saviem klientiem, ja? Un nopelnīju šo 40% atlaidi. To es saucu par ātro naudu. Ja? Tātad tikko cilvēciņš ir pierakstījies, sācis, ko viņam darīt. Viņš vēl nesaprot nekā no tā biznesa, neko no tiem tīkliem. Ja? Ko viņam darīt? Es iesaku viņam sākt ar ātro naudu, lai nopelnītu sev papildus naudiņu biznesam. Tātad iepērku lētāk, pārdod dārgāk. Ja? Bet, protams, lielākā daļa, un arī tad, kad cilvēks sapratīs, ka šeit nauda ir, un es nevaru domāt tikai par šodienu, es gribu domāt par nākotni, es gribu nopelnīt sev superīgu automašīnu, par ko daži labi saka, ka nē, tādu taču parasti mirstīgais nevar nopelnīt. Ticiet man, mīļie, var, un nemaz ļoti nesaspringstot, bet var.
bet par to bišku vēlāk. Tad es runāšu par to, kā tad izskatās biznesa modelis nākotnē. Tātad, šis biznes nav viegli naudu. Neticiet nevienam, jums kādreiz saka, ja nāksiet uz marketinga kompāniju, jūs šeit nopelnīsiet ļoti ātru naudu. Nē, ātru naudu, tas es teicu. Protams, mēs varam pelnīt ātru naudu. Šī ir šī starpība, un kuru mēs varam arī izmantot. Ja? Tad tas būs mūsu ātrai naudai. Bet biznesu mēs būvējam, kā nu kuram tas sanāk, vismaz 2-4 gadus. Bet, ka jūs esat nostrādājuši 2-4 gadus, un jūs zinat, ka jūs visu esat darījuši, ko jums ir mācījuši, jūs paši esat mācījušies, ja? Tad nebūs tā. Vienkārši nevar būt, ka jums neies šis biznes. Šeit mēs sniedzam dažādas skolas, ja mēs nepārtraukti atbalstam, neviens netiek pamests. Nu, nebūs tā. Un otrs, neticiet, ka jums kaut kur jau gada laikā, cits jau domā 3 mēneši, man te nekas nenotiek, ja, tas biznes nav domāts man. Nevienā mārketinga kompānijā neviens nekad nav nopelnījis labus un vēl piedāvām pasīvos ienākumus, ja, gada laikā, nav tā. Bet kā atkārtošos vēlreiz, ātra nauda ir tikai uz tirzniecību. Biznes sākās šeit. Tātad, jūs paši, pieņemsim šo mēnesi, nopērkat preci par 500 PV, piemēram, ja? Un uzaicinat vēl 2 partnerus. Sakat, tur māmai tētim vai māsai brālim, klausies, te ir baigi superīgais internetu veikals, liešam vaļā un iepērkamies tikai šeit kvalitatīvu preci, gandrīz viss, kas mums ir nepieciešams. Kāpēc mums tērēt naudu citur, ja mēs varam visu to tērēt šeit un līdz ar to arī nopelnīt. Tad, pirmajā mēnesī pēc šādas schemas jūs nopelnat apmēram 500 eiro. Vai, ko es mānu? 100 eiro. Lūk, nākošajā mēnesī atkārtojas šīs pašas darbības. 2 cilvēki jums, 2 jūsu jaunajiem partneriem, ja? Tādā veidā jūs 2. mēnesī nopelnat apmēram 140 eiro, 3. mēnesī 240 eiro un pēc gada jums ir apmēram 2000 eiro peļņas. Ja? Protams, tā ir smieklīga nauda. Jūs teiksiet, kas tas ir 2000 eiro mēnesī. Citam varbūt tā liekas ļoti liela nauda, ja? Citam tā ir smieklīga nauda. Tam, kam šī naudiņa liekas smieklīga, tad, mīļais, jums teikšu, neierobežojiet sevi. Neaiciniet tikai 2 uz šo kompāniju. Šie cilvēciņi var būt mežonīgi daudz. Jūs cik spējat, tik aicinat. Tātad, vienā mēnesī jūs uzaicināsiet 5, vienā mēnesī jūs uzaicināsiet 10, vai ne? Citā jūs varbūt tikai 1 parakstīsiet. Un tāpat arī māciet un vēlreiz māciet visus tos, kurus jūs parakstat. Un tie, kuri paraksta savukārt atkal cilvēciņus, arī tos māciet. Un lai iemāciet savējai pirmai līnijai, obligāti strādāt ar savu otro līniju. Es jau šeit sāku jau laist vaļā kā skolu un aizkavēt jūs, tāpēc es runāšu tuvāk varbūt. Vairs centīšos nenovirzīties no tēmas. Tātad, autobonus. Šeit sākās pats superīgākais un pats mīļākais bonus, tīpaši vīriešiem. Kāpēc mūsu kompānijās piesaistās vīrieši? Jā, mašīnas valda super. Šīs mašīnas tik tiešām ir pasakainas. Un iedomājieties, autobonus sākas tikai no 4000 PV. Neviena mārketinga kompānija nepiedāvā autobonus no 4000 PV. Jums liekas tā milzonīga summa, 4000 PV, tie ir 2000 eiro un apgrozījums. Un ne jau tikai jums ir jāuztaisa šis apgrozījums. Šo apgrozījumu uztaisa jūsu grupa. Tas ir grupas apgrozījums, 2000 eiro, un jūs jau esat uz pirmā autobonusu. Tad 15% tas būs pēc pakāpes. Kas tad ir autobonus? Automašīnu piedāvā jums kompānija, piedāvā jums līzingā uz 3 gadiem.
Tātad kompānija par jums maksā šo līzingu. Jūsu pienākums ir vienkārši noslēgt katru mēnesi šo kvalifikāciju. Ja? Tātad 15%, ja mēs esam uz 15%, un kompānija samaksā par jums līzingu. Nākošajā mēnesī, diemžēl mēs nenoslēdzam šo bonusu. Ko nu? Neko, atvērt savu maciņu un par nopelnīto pārējo naudu nomaksāt kompānijai tātad līzingu par šo automašīnu. Aiz nākošā mēnesī atkal noslēdzam, mums atkal maksā kompānija. Bet kāpēc mums domā tādas negatīvas domas? Neizmantosim šo mazo autobonus. Kompānija mums samaksās vienkārši naudā. Neņemsim šīs mazās mašīnītes, jo mums ir pēc kā tiekties tālāk. Mums ir augstāki mērķi, mums ir augstākas kvalifikācijas, kad mēs zināsim, ka mēs esam stabili, mēs neapstāsimies taču uz 15%, ja? Un brauksim ar labākām mašīnām. Ar kādām mašīnām tad mēs vēl varam braukt? Tad es jums arī nosaukšu šīs mašīnas un šīs kvalifikācijas. Tātad kvalifikācija menedžers ar apgrozījumu 20,000 PV brauks ar tādu brendu kā Audi Q5, Mercedes GLK, Mercedes SLK klases, redziet, es aizvien vairāk sāku raustīt valodu, domājot par šīm brīnišķīgajām mašīnām. Tātad nākošais kvalifikācija, sudraba menedžeris brauks ar Mercedesu ML, Porsche Cayman, Audi A5 Cabrio, zelta menedžeris brauks ar tādām mašīnām kā Porsche 900, slaidiņš aizturēja, vēl papriecājiet mašīnām atstiņas. Tātad zelta menedžeris brauks ar Porsche 911, Audi Q7, Mercedes S klases, kvalifikācija prezidents, menedžeris Diamonds, brauks ar Ferrari F430, Mercedes VZD, Lamborghini Geraldo Spider. Jā, mēs braucam ar visām šīm mašīnām. Tad uz priekšu rulējam. Tie, kas nav parakstījušies, jums ir mērķis, un tie, kas ir parakstījušies, arī jums lielākai daļai taču ir mērķis, vai ne? Šīs superīgākās mašīnas, kāpēc gan šo iespēju palaist garām, ja mums tāda ir. Tātad, ko tad mēs vēl iegūstam parakstoties? Izņemot šīs skaistās superīgās mašīnas, mēs iegūstam ienākums no pārdotā līdz 40%, ko es jums teicu. Atlaidi personīgajiem pirkumiem. Tas ir šīs atlaidītas vēl klātī, ja, ko es teicu, no 3% līdz 21%. Tātad trešais bonus par struktūras izveidošanu, ceturtais līdera bonus, piektais speciālais bonus, gada bonus un auto bonus, par ko jau es tikko stāstīju. Vienkārši super bonus galā. Vai jūs esat jau izlēmuši, vai ir kāds no jaunajiem, kas grib teikt, jā, es vēl bišķiņ, pāris jautājumus uzdošu tikai tam cilvēciņam, kas mani šeit uzaicināja, un es noteikti šo iespēju izmantošu, un es nepalaidīšu viņu garām. Ja jums ir 18 gadi, jums visi vārti ir vaļā. Tātad, katrs var piedalīties. Tālāk no 18 nav nekāda ierobežojuma. Ja jūs esat pavisam jau saguras dzīves izspurināta omīte, ja, kurai ir grūti gājis, ja, un priekšnieki visu laiku viņi ir pieņēmuši, atlaiduši no darba un teikuši, ka tu esi mums par vecu, tu nekur vairs nederi, mums ir jauni kandidāti, paskat kādas jaukas, skaistas meitenes. Kāpēc jums visu šo paciest? Kāpēc? Ja šeit jūs varat būt pats sev priekšnieks, un nekad vairs jums neviens neteiks, jūs šeit nedarat. Nē, jūs visur atbalstīs, jūs visur palīdzēs. Un tātad visur mēs būsim ar jums kopā. Par to mēs jums tik tiešām varam garantēt. Tālāk. Tātad jūs paši izvēlēsieties, vai jūs varēsiet un gribēsiet tikai lētāk pirkt, lūdzu, mēs jūs aicinām, esiet
mūsu internetu veikalu lietotāji. Vai jūs vēlēsieties izveidot savu nelielu klientu struktūru, vai vēlēsieties vadīt mājas prezentācijas, ja? Vai vēlēsieties izveidot sev komandu un iegūt jaukus partnerus. Un visticamāk, jūs izvēlēsieties izveidot vispasaules tīklu. Tātad mūsu kompānija darbojās daudzās pasaules valstīs, un šīs valstis aizvien jaunas verās un verās, un arī katru mēnesi verās jaunas vaļā. Jā, šeit gan ir uzrakstīts 33 valstis, ja līdz gada beigām, bet būs 44 valstīs. Tā, vēlāk atbildēšu arī jums uz jautājumiņiem, bet pagaidām beigšu prezentāciju. Pavisam maz ir palicis, un tad varēšu atbildēt uz jūsu jautājumu. Tātad, ko mēs iegūstam? Tātad mēs piereģistrējoties Network World Alliance, iegūstam piekļuvi visām esošajām un nākamajām NVA kompānijām, nekādu ikmēnešu obligāto apgrozījumu. Ja? Tātad pērkam tikai tad, kad mēs gribam, un tad, kad mums ir nepieciešams. Nav šeit nekādu nolikto limitu, ka jums ir jānopērk tāda prece un kaut kāda nevajadzīga prece, ka jums viņu jāpērk katru mēnesi. Nē, šeit tā nav. Tā, nekādu minimālo apgrozījumu, lai būtu pilntiesīgs saņemt bonusu atlīdzību. Tā kā jau teicu, no 1 eiro jūs saņemat bonusu. Inovatīvs mārketinga plāns, automašīnas no 4000 PV grupas apgrozījumu, bezmaksas izglītība un biznesa apmācības un atbalsts no komandas. Viņš tiešām ir, un arī nepārtraut katru nedēļu mums notiek skoliņas, mums ir grupas čati, ja. Tātad tieši mūsu Network World Alliance Superstar komandā notiek šīs apmācības un ir šāds liels atbalsts izdomāt, ja? Un visas šīs apmācības jūs iegūstat par brīvu. Kā tad jūs varat startēt? Nu, ja jūs esat pazīstami ar kādu no cilvēciņiem, kuri jau ir Network World Alliance un veiksmīgi darbojās, tad sazinieties ar viņiem, iedodiet viņiem visus savus datus, pēc kuriem viņi jūs vaicās jums, ja? Un viņš jūs piereģistrēs un pastāstīs jums visu sīkāk, ja? No sākuma noteikti visu pastāstīs un tad piereģistrēs. Ja gadījumā jūs esat atraduši kādu saitu, ja? Vai mājaslapu, ja? Un tajā bija reģistrēts, nevis reģistrēts, bet reklamēts, ja? Tur būs prezentācija, ienāc, apskaties, tādā veidā jūs esat nonākuši šeit. Tādā gadījumā atkal noteikti atrodiet šajā saitā šo reģistrācijas formu, aizpildiet to un nosūtiet šim cilvēciņam. Tad šis cilvēciņš noteikti ar jums sazināsies. Tāpēc nekādā gadījumā neaizmirstiet aizpildīt lauciņus, kur ir vaicāts telefons vai Skype, ja? Jo cilvēks pirms šīs reģistrācijas noteikti ar jums sazināsies. Ja? Jo bija pašā sākumā bija viens tāds liels, varbūt plus, varbūt mīnus, ja to kompānija tomēr uzskatīja par mīnus, es arī to savā veidā uzskatīju par mīnus, kad bija šis brīvais reģistrēšanās stils. Ja? Vienalga atradu, kur piereģistrējos un visu galivējā. Tagad tā nav. Tagad ir vai nu vienkārši viens nosacījums. Tātad sāku jau ar nosacījumiem. Sākat baidīties? Nebaidaties. Nekas briesmīgs tas nebūs. Jums nebūs jāmaksā ne par kādu līgumu parakstīšanu. Nav. Šeit līgumu nav jāmaksā par katru gadu, ja ir citās kompānijās zina, ja? Katru gadu jāparaksta, katru gadu kaut kas jāmaksā. Nē. Šis ir tikai viens nosacījums. Jūs iegādājaties preci 99 eiro vērtībā, ja? Tas ir jūsu izvēle, vai kādas preces jūs gribat iegādāties, bet jūsu izvēle.
Ja? Jūs varēsiet apskatīt, iepazīties, cilvēciņš jums pastāstīs, kas tās par precēm. Jūs varat arī atnākt uz kādu skoliņu, kas paredzēts tieši precēm, kur stāsta par šo preci. Ja? Nu, lūk, tie, kas ir parakstās zem Polijas tirgus, ja, jo Latvijā vēl nav, diemžēl, vaļā pārstāvniecība, tā solās būt uz augustu kaut kur vaļā. Bet tātad tie, kas reģistrējās zem Polijas, ja, izvēlās Poliju, tiem ir iespēja iegādāties preci 50 eiro vērtībā. Ja. Nu, skatoties uz to, ka jums, protams, vēl klātība kompānija dod 200 PV, tad tā prece, var sakot, jums šī naudiņa gandrīz uzreiz atgriežās atpakaļ, jums jau vairs uz 6%. Nu, vienkārši tādas nu ir šīs kompānijas prasības, ja? Tātad preci jūs, protams, varat, ja jūs gribat, jūs viņu varat notirgot. Bet es tā nedarītu. Es viņu paturētu, es izbaudītu šo unikālo, superīgo preci, ja? Jo katrā gadījumā, ja jūs baidaties tur pirkt kaut kādus uzturu bagātinātājus, ja, uzreiz nezinot, nesaprotot, kas tāds vispār ir par zvēru, ja, nu tad smaržriņas, tās jums noderēs vienmēr, ja. Nu, ziepes, dušas želēs, šampūni, nu, tas viss ir vajadzīgs, vai ne? Tā kā, vai jūs to nopirksiet veiklā, vai jūs vienkārši izdomāsiet pieregistrēties, apskatīsieties, kas jums mājās trūkst, un vienkārši pirmo pasūtījumu veiksiet pie reģistrēšanās, ja? Pēc tam nav nekādu nosacījumu, ka jums tur vajadzētu ar kaut kādu summu pirkt preci. Tā, tas būtu tā kā par sākumu, un tajā pašā laikā arī manas beigas. Tātad laipni viņai lūgti mūsu komandā. Priecāšos redzēt ikvienu jauno, kas šodien bija ienācis uz šo prezentāciju. Tā, tad vēl man ir jaunumi, uzreiz, kas ir šeit. Tātad gribu pateikt to jaunajiem. Mūsu prezentācijas latviešu valodā, tā, pēc Latvijas laika 21, pēc īrijas Anglijas laika 7, notiek katru pirmdienu vai katru svētdienu, es sākšu ar svētdienu, katru svētdienu un ceturtdienu, ja? Otrdienas ir paredzētas jau esošiem distribūtoriem skoliņas, ja? Bet katru dienu, izņemot sestdienas un svētdienas, es tad baidos tā samalot, cik daudz savu prezentāciju, ir prezentācijas krievu valodā. Tātad visus savus krievu valodīgi runājošos aicinam droši uz prezentāciju krievu valodā. Tad vēl viens superīgs jaunums. Pirmdien, tātad rītdien, notiks prezentācija angļu valodā. Tātad aicinam savus angļu runājošos, un prezentācija angļu valodā notiks 7:00 pēc īrijas Anglijas laika. Tad nu rēķiniet, kurā valstī ir vēl laika. Pēc 21:00 pēc Latvijas laika, ja? Protams, prezentācijas būs klāt, izrādās būs vēl tuvākajā laikā. Redz, Dainīt, paldies tev liels. Tā, prezentācijas notiks vēl franču, angļu, tātad rumēņu valodā, grieķu valodā, tātad arī grieķus varam aicināt, un franču valodā, ja? Tā kā tas ir tuvākajos plānos, ja? Vēl patreiz šajās valodās nenotiek, izņemot, protams, angļu valodā notiek prezentācijas un jau notiek, ja? Tātad tas būtu viss. Vēl viens, ko es jums solīju, tūlīt mēģināšu atrast atlaides, jums aizsūtīt failiņu līdz 14. jūlijam. Šīs atlaides notiek. Tik daudz.
saņēmāt? Tātad ir saņemti, ja, failiņi? Ok, super. Tā, jautājumi bija tā, prieks man ir, protams, par tiem,